sāksies nu, pēdējā savstarpējā tikšanās reize starp laukuma saimniekiem Rīgas Prizmī HS un hokeja klubu Olimp. Sands Grīnbergs klubu, tiesneša roka nav pacelt, labi izspēlē Andrejs Smirnovs metiens no zilās līnijas un nu, nebez grūtībām Muštikovs atvēra Smirnovs metienu pirmā, nu jāsaka, labā iespēja. Un tagad vēl vien ripvārtos Armands Bērziņš izdara metienu. Un šķiet no Sandi Grīnberga nūjas ripa lido Ervīna Muštikova sargātījos vārtos. Nu ko, laukums saimniekiem pirmajiem izdodas izvirzīties šīs spēles vadībā. Ar priekšu vēlreiz dodas prizma, kur Prijanovs atlaiks ripu un ripu vārtos. Kārlis Tiltiņš dubulto laukumu saimnieku pārsvaru un panākā 2-0 otrās trešdaļas ievadā. Kaspar pavērsienu Kārlim Tiltņam ceturtie vārti sezonā, kur būtībā regulārās sezonas uzvarētāju godu Olimps sadalīs ar Kurbadu hokejistiem, kur abām komandām savstarpējā spēle sestdien, kas arī, protams, ļoti daudz izšķirs, taču tikmēr pujots metiens no zlās līnijas un vārtu pārliknes. Jerfēja jau stāli piespēles priekš kļūda, Liepa ar Rīpu piespēle Galsonam, Rīpu zvār priekš un... Un joprojām tā kaut kādā veidā nenokļūst Olimpa komandas vārtos. Jau mazākumā iespējas priekš doties Nikolajam Jeļisējevam. Jeļisējos pietur ripu zaudē visi četri. Olimpa hokejisti pretinieku zonā Liepa divatā un neizdodas Kristupam Liepam metiens. Šolakās piespēlē Ātrha Sanšanam un viens Jeļisējos vārtu priekšā metiens tā ir vārtos. 18. Vārti sezonā Nikolajam Jeļisējevam un rezultāts 1-2. Un ilgu laiku meklēja pirmos vārdus šīs dienas spēlē Olimpa hokejisti. Visbeidzot Šulakovs atrod Hasanšinu un tad jau Jeļisējos viens izraujas uz pretinieku vārtiem. Jākaps Siliņš pārtver ripu laukuma neitrālajā zonā, tiek nogāsts bez noraidījuma. Metiens ar Rudolf Romanu izpildīm atkārtots metiens un Kārlim Tiltiņam. Otrie vārti šīs dienas spēlē Kārlim Tiltiņam. Trīs ielaist vārti Ervīnam Muštikovam redzam atkārtojumā. Šo vārdu gumis pirms klupa Jākaps Siliņš šiet, Everts Osols iegūst ripu apgriezdinā izdara metiem pa vārtiem. Tiltiņa metiens jau ir neatvairāms. Jeļisējevs joprojām laukumā. Nu, liels viņam spēles laiks, to esam arī iepriekšējās spēlēs redzējuši. Jurijs Agura Ekins reizēm tikmēr Kaspar iespēju prizmai viens uz pretinieku vārtu. Priekšu izlaužas ceturtās maiņas uzbrucējs Gusts Jegorovs. Iekāpjas komandas maina piecinīgs. Riskanta piespēle ripu nonāk pie Maksim Široko. Bloķēta piespēles vārtu priekšu Puriņš. Un vārtī Ruslans Hasančins gūst savus pirmos vārdus Latvijas čempionātā un panāk 2-3. Un tikmēr vēlreiz jāno ar kāju. Šķiet tomēr ar kāju gūst vārdus Hasančins. Nedaudz zem ceļa apvec un tieši tā, tāds arī tiesneša lēmums. Vārdu gums nav ieskaitīts. Gļevs Prohorenkovs atgriež uzbrukums zonā, piespēle ripa vārtos. Nu ko, brīd atpakaļ vārdu gums netika ieskaitīts, taču tagad gan. Nav variantu prizmai Edijs Brahmanis panāk 2-3. Eleganti nospēlē Gļevs Prohorenkovs. Pirmais pie tās būs Dombrovskis. Piespēle grāpmali un noslēdz zonu Prohorenkovs metiens un viena. Un ripa vārtos, kur jau svārtu guvums Edijs Brahmanis panāk neizšķirtu. Nu daudz darba šovakar paveic Ustinovičs. Daudz darba viņš paveic savas komandas labā, taču šoreiz rūpi kļūdās. Viņš pēc vieglu uzmetienu no zilās līnijas neizdodas šeit noturēt ripu. Ļoti īsi pārtraukums. Miļonam bija 15 sekundes, kamēr mainās vārtsargis. Vieglāk sekmējas Olimpa uzbrukuma ievadīšanā. Daudz vieglāk viņi tiek cauri neitrālajai zonai. Everts Ozols pret uzbrukumā Tiltiņš metiens un atvēra to Ervins Muštikovs. Tiltiņš atgādināsim divus vārtus guli. Mačs otrajā periodā. Agresīvi ripai uzbruk Andrejs Smirnovs nav gatavs tik viegli ladrot ripus kontroli. Nedaudz tomēr arī prizmai jāpietur rīt pretnieku zonā Grīnbergs un atvēra metienu Muštikovs. Izcili izdvību Sandim Grīnbergam gūt ceturtos vārtus prizmas labā. Perfektā metienu pozīcijā viņš atradās, taču viņam pretī neviens cits kā Ervīns Muštikovs. Un dals pietur ripu. Atgriež to Pujacam, izspēles vārtu priekšu un elegants vārtu guvums. Renārs Undelis mača pagarinājumā tā 55. sekundē izrauj
uzvaru hokeja klubam Olimp. Smags vakars, smaga cīņa aiz muguras hokeja kluba Olimp hokejistiem. Šajā vakarā izdevās Olimp hokejistiem pagarinājumā pārspēt Prizmas hokejistus ar rezultātu 4-3.